Re! Viss ēters ir te! Šobrīd vairāk slimo un sociāli aktīvā sabiedrības daļa, tostarp tie, kas atgriezušies no ārzemēm. Slimības gaita pārsvarā nav smaga, tāpēc lielākā darba slodze konsultējot pacientus šobrīd ir ģimenes ārstiem. Stāsta Dinija Jemeļjānova. Ģimenes ārstes Innes Zemjatines praksē Daugavpilī reģistrēts 1500 pacientu. Ar COVID-19 šobrīd slimo neliela daļa, un slimības gaita nav smaga, taču tas arī tāpēc, ka inficēto vidū ir maz senioru. Pagaidām slimo jauni cilvēki, tieši kuri brauka, kur jā, ar zemes, no Horvātijas atveda, no Lietuvas atveda, jā. Un man liekas tieši tāpēc, ka viņi tur nu bija ļoti aktīvi, jā, ka tusējas un diskotēkas un visur. Līdzīgi novērojumi ir arī slimību profilaksas un kontroles centra epidemiologiem. Dodoties uz ārzemēm, rūpīgi jāizvērtē, cik plaši slimība tur izplatījusies, kā arī jāiepazīstas ar tur spēkā esošajiem drošības pasākumiem. Ja cilvēkam ir, piemēram, kāds hroniskas saslimšanas, vai ja cilvēks ir kādā no riska grupām, nu tad tomēr ir jāatcerās par sejas maskas lietošanu vietās, kur, piemēram, nevar ievērot distanci, vai ja ir kādi pasākumi vai kādi apmeklējumi plānoti iekštelpās, tad tie ir atkal nu, vieni riski, kas jāizvērtē. Latvijā slimība šobrīd izplatījusies vienmērīgi visā valsts teritorijā. Visvairāk gan slimo Rīgā, Vidzemē, taču pagājušās nedēļas dati liecina, ka nu vairāk slimo arī Latgalē, tostarp Daugavpilī. Par to, ka pilsētā slimo, liecina piemēram tas, ka trūks šoferu un nācies slēgt jau vairākus reisus. Mēs varētu paņemt tos darbiniekus uz to slimības laiku, kamēr slimo, jā, bet tāda situācija, ka ar autobusu vadītājiem ir diezgan grūti atrast tos darbinieku. Slimo arī mediķi, bet darba šobrīd ir daudz. Piemēram, gatavojot nepieciešamos dokumentus bērniem, kas apmeklē nometnes, arī daudzi no ārzemēm īslaicīgi atbraukušie vēlas pārbaudīt savu veselības stāvokli Latvijā. Ārste Inna Zemjatina pati ar COVID-19 slimoja ziemā un šobrīd no slimības cer izvairīties, taču jāatrod laiks un aizvietotāji, lai dotos atpūtā. Man pašai vajag aiziet un aizbraukt atvaļinājumā, aizvietotājai nav, tāpēc kā ar ģimenes ārstiem Daugavpilī tagad ir ļoti liela problēma. Nav pagaidām Daugavpilī nevienu jaunu rezidentu ģimenes medicīnu. Man vienmēr bija kaut kāds rezidents, bet tagad jau otru gadu nav. Un problēma būs. Ārsti paskaidro, ka tas tāpēc, ka daudziem kolēģiem jādodas vai drīzumā būs jādodas pensijā. Pēc atgriešanās no atvaļinājuma ārsti plāno pasūtīt vakcīnas, lai varētu atsākt vakcinēt arī pati savā praksē. Lai gan palīdzes apzina seniorus, kam būtu vēlama otrā balss vakcīnas deve, tādu, kas piekrīt, nav daudz. Valstī kopumā jūlijā visbiežāk vakcinējoties saņemta trešā pote, ja pirmā balss vakcīnas deve. Otro balss vakcīnu saņēmis retais. Dinija Jemeļjānova, Māris Justs, Latvijas televīzija.